No 25. maija līdz 1. jūnijam Jelgavā ar lielu vērienu tika svināti pilsētas svētki. Visas nedēļas garumā dažādās Jelgavas vietās notika liels skaits dažādu pasākumu. Šī gada svētku moto bija Ieraugi Jelgavu krāsās, un tas īpaši bija redzams svētku gājienā. Jelgavnieku sejās un acīs es redzēju prieku. Prieku par to, ka viņi piedalās un rāda savu ieguldījumu pilsētā, un rāda kopīgo sajūtu, kopīgo prieka sajūtu par pilsētu, par pilsētas izaugsmu. Jelgavā ir realizēti vairāki lieli projekti, kas ienesuši pilnīgi jaunu pilsētas centrālās daļas koncepciju, radījuši iedzīvotājiem, turistiem un biznesa attīstībai labvēlīgu un atvērtu vidi. Noteikti daudz jau ir izstaigājuši Jāņa Čakstes bulvāri un pārgājuši pāri Mītavas tiltam, novērtējuši divu līmeņu promenādi Drīkstes krastā, skatu laukumu soliņus un ir pabeigta lielās ielas rekonstrukcija. Šogad mēs atkal atgriezāmies gājienu maršrutā, kas mums tradicionāli bijis par lielo ielu. Un mēs visi gājienu dalībnieki un malā stāvētāji un cilvēki varēja sajust, ka lielās iela šodien ir savādāka. Mēs ieguldam naudu termināla būvniecībā, kur mēs savietosim kopā autoostu un dzelzceļu, kur autobusu pārvadājumi sajies vienā mezglā ar dzelzceļu, ar tirgu, ar autostāvvietām. Tātad Jelgavas pilsētas gan iedzīvotājiem, gan viesiem ērtu, gan pārvietošanās, gan iepirkšanās centru. Šī saikne, ko mēs šodien redzējām, bērnu dārs, māmiņu klubs, ratiņos stūma jaunos jelgavniekus, un šie cilvēki, kas nodzīvojuši 50 gadus kopā, ir ģimenes stipruma demonstrācija, ģimenes stipruma parāde. Un tas ir kā mācības stunda mums, ka ģimenes stiprums, tas ir tas spēks, kas mums iekšā ir, varbūt tās mazlietiņi ir palicis novārtā, un mums pie tā jāatgriežās, jo mēs skatāmies, ka mums par maz dzimst jauno jelgavnieku, kaut gan dzimst daudz, bet par maz. Cilvēks gatavs veidot kuplu ģimeni, ja jūtas droši pilsētā, kurā dzīvo, ja jūt, ka par viņu un viņa ģimeni rūpējas. Un noteikti var teikt, ka Jelgavā droši jūtas gan lieli, gan mazi. Nākošais gads pilsēta 750 gadi, tas ir mums visiem gan gandarījums, gan lepnums, gan rūpes, gan pārbaudījums. Jelgavā ir radītas plašas iespējas nodarboties ar sportu gan profesionālā, gan amatieru līmenī. Pilsēta ir uzskatāma par Zemgales sporta attīstības centru, ņemot vērā attīstīto infrastruktūru un dalībnieku skaitu sporta klubos. Jelgavnieku sporta dzīves augstajai kvalitātei apliecinājums ir arī daudzās uzvaras. Latvijas kausa izcīņas finālā 21. maijā pie uzvaras savā mājas stadionā tika Jelgavas futbolisti, kas pārspēja Skonto un otro reizi kluba vēsturē tika pie šīs trofejas. Tikko BMX Eiropas līgas 8. Kārtas sacensībās junioru konkurencē dramatiskā cīņā otrais lielajā finālā finišēja Kristens Krīgers. Maija sākumā Eiropas meistars sacīksties kadetiem cīkstonis Alberts Jurčenko brīvajā cīņā izcīnīja otro vietu. Latvijas kanoja divnieks jelgavnieks Gatis Pranks un Aivis Tins Čehijā izcīnīja 4. Vietu pasaules kausa posmā 1000 metru distancē. Bet arī vasara ir pilna ar nozīmīgiem pasākumiem, un proti 28. jūnijā notiks olimpiskā čempiona Jāņa Lūša kausa izcīņas sacensības šķēpa mešanā. No 27. Līdz 29. jūnijam Jelgavā notiks inženieru dienas 2014, kuru ietvaros paredzētas dažādas tehnisko sporta veidu sacensības. Paralēli svētkiem notiks arī Latvijas kartinga sacensību Pro Kart kausa 4. Posmas. Reģistrējieties un koptreniņos gatavojieties Jelgavas nakts pusmaratonam Latvija skrien 2014, kas notiks 12. Jūlijā. Bet visus sasniegtos rezultātus un pasākumus šajā sižetā nenosaukt. Sīkāku informāciju varat atrast mājaslapā.
Reģionālā daudzprofila slimnīca godam nes pilsētas vārdu. Jelgavas pilsētas slimnīca – tas ir kolektīvs ar ļoti spēcīgiem speciālistiem, prātīga saimniekošana un Eiropas finansējuma piesaiste ļāvusi uzcelt jaunu korpusu, renovēt nodaļas, iegūtas mūsdienu prasībām atbilstošas palātas un procedūru un personāla telpas. Smaidošais un optimistiskais kolektīvs spēj nodrošināt palīdzību dažādas sarežģītības gadījumos, jo komandu veido zinoši pieredzes bagāti speciālisti un viņu rīcībā ir mūsdienīgas diagnostikas un ārstniecības iekārtas. Jelgavas autobusu parks ir uzņēmums, kuru nevar nepamanīt Jelgavas ielās un arī Jelgavas svētku gājienā. Ambasadora tipa zemās grīdas autobusi ir ērti jelgavniekiem un viesiem, īpaši pielāgoti pasažieriem ar kustību traucējumiem un māmiņām ar bērnu ratiņiem. Pilsēta var lepoties ar modernāko autoparku Latvijā. Turklāt visi autobusi ir ražoti tepat Jelgavā. Pelnīti jau otro gadu saņemtas atzinības un novērtējums konkursā drošākais uzņēmuma autoparks 2014 Latvijā. Veiksmīgi ieviesta Jelgavas pilsētas skolēnu un iedzīvotāja daudzfunkcionāla personalizēta bezkontaktu karte, kura novērtēta gada sākumā iegūstot tehnoloģiju gada balvu Platīna Pele 2013. Viņu uzkrāto pieredzi e-kartes ieviešanā šobrīd pēta valdība un finansiāli caurspīdīgās uzskaites pamatprincipus vēlas ieviest visā valstī. Labāko darbinieku izvērtējumu un motivēšanu palīdz noteikt mēneša un gada labāko šoferu konkursu. Tas ir kolektīvs, kas māk gan strādāt, gan arī atpūsties. Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde ir lielākais māju apsaimniekošanas uzņēmums Jelgavā. Tas tika dibināts jau 1998. Gadā un par šiem gadiem uzkrājas nozīmīgu pieredzi. Viņi bija ēku siltināšanas aizsācēji Latvijā. Tieši Jelgavā ir pirmā renovētā energoefektīvākā daudzdzīvokļu ēka Latvijā. Šobrīd jau atzimušas 10 ēkas. Tūlīt tiks nodotas vēl divas. Un neskatoties uz grūtībām finansējuma piesaistē, darbs turpinās un jau konkrēti iezīmējies vēl 12 namiem. Viņi uzskata, ka pats būtiskākais ir sadarbība un visu lietu izskaidrošana cilvēkiem uztveramā un saprotamā valodā. Tādēļ tiek organizēti semināri, konsultācijas, atvērto durvu dienas. Ļoti aktīvs darbs notiek ar pārvaldīto māju dzīvokļu īpašnieku pilnvarotajām personām ar māju vecākajiem. Pelnīti par veiksmīgu atzīta izveidotā elektroniskā informatīvā sistēma. Tā ir ērta un operatīva saziņa gan ar pašu apsaimniekotāju, gan elektroniski iespējams uzdot jautājumus un saņemt atbildes no siltuma piegādātājiem Fortum, Jelgavas ūdens, pilsētsaimniecības un Jelgavas komunālajiem pakalpojumiem. Nekustamā īpašuma pārvalde ir arī tie, kas vieni no pirmajiem aktualizējuši balkonu drošību un uzsākuši darbu pie tehniskās apsekošanas, kā arī jau rit reāli darbi. Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde novēl skaistu vasaru visiem saviem darbiniekiem, klientiem un saka paldies visiem māju vecākajiem, kas velta laiku un enerģiju pārstāvot savas mājas iedzīvotāju intereses.